Liepāja ir gatava līdz 2020. Gadam samazināt CO2 izmešu daudzumu. Nākamā gada budžetā iekļauta jauno ģimeņu atbalsta programma. 60 jaunu uzņēmumu Liepājā, Kurzemes biznesa inkubatoru pienesums pilsētai. Par šiem un vēl citiem jaunumiem redzīmā par Liepāju un Liepājniekiem. Liepājas mērs Uldis Sesks parakstot Eiropas pilsētu mēru paktu ir pievienojis Liepāju tām 4500 pilsētām, kas savās teritorijās brīvprātīgi apņemas palielināt energoefektivitāti un izmantot atjaunojumus enerģijas avots. Liepāja jau līdz šim ir spērus nozīmīgus soļus nosiltinājis, vai visas pašvaldības iestādes arī iedzīvotāji aktīvi paaugstina savu māju energoefektivitāti. Turpinās iela apgaismojuma renovācijas projekts, kas vien ļaus samazināt CO2 izmešu daudzumu par 370 tonnām gadā. Arī siltumražošanā viena moderna katlmāja jau uzbūvēta, bet otra vēl top, kurās fosīlo kurināmo importēto dabas gāzi aizstās vietējais atjaunojamais energoresurs šķēlde, bet vēl ir ko darīt. Tas ir tas Liepājas virziens un mērķis kļūt vēl zaļākiem, pielāgot arī dažādas ražojošās uzņēmumus visiem šiem Eiropas standartiem. Pievienoties šiem Eiropas mēru paktam, tad kādus tas pienākums uzliek Liepājai, kas tad uz ko tad vēl ir jāvērš uzmanību? Jāvērš uzmanību ir uz to, lai ēkas tikt siltinātas vēl vairāk, ja 150 mājas ir procesā, tad mums jau vēl ir daudz simt ēkas, kuras vajadzētu siltināt, tādējādi arī samazinot siltumu patēriņu. Un arī šobrīd Liepājas enerģija būvē jau nākošo kārtu ūdens sildāmos katlus arī uz biomasas, uz šķeldes bāzes, uz atjaunījumiem energoresursiem, kuri tepat ap Liepāju liela daļa arī tiek audzēti, līdz ar to nav jāpērk arī Krievijas gāze kā fosilais kurināmais un arī finanšu resursi paliek šeit. Gada laikā Liepājai būs jāsagatavo bāzes emisiju uzskaita, ka arī jāapstiprina ilgtspējīgas enerģētikas rīcības plāns, kurā jāparedz pilsētas turpmākā virzība enerģētikas jomā. Jau stāstījām par 2013. Gada budžetu un tā prioritātēm. Būtiskākās no tām – darba algu paaugstinājums pašvaldības iestāžu darbiniekiem par 10%. Atbalsts iedzīvotājiem iekškvartāla sakārtošanai un labiekārtošanai. Optimizējot esošos budžeta pamatienākumus, kas tiek plānoti līdzīgi kā pagājušajā gadā aptuveni 24 miljonu latu, ir atrasts finansējums 200 tūkstošu latu apmērā, lai īstenot jauno ģimeņu atbalsta programmu. Mums ir pilsētā laba atbalsta sistēma maznodrošinātiem cilvēkiem, trūcīgiem un arī pensionāriem, un šobrīd ir jāiet tālāk, un laba atbalsta sistēma jānodrošina arī ģimenēm ar bērniem un jauniem cilvēkiem, jo visā Latvijā un arī Liepājā starūk iedzīvotājs skaits ir ekonomiskā emigrācija, un mums ir jācenšas piesaistīt Liepājai pēc iespējas vairāk jaunu cilvēku un noturēt cilvēkus Liepājā, lai viņiem būtu darbs, lai viņi maksātu nodokļus, no kā mēs varam arī atbalstīt vecos ļaudis un tā tālāk. Pilnīgs jaunums būs arī bērnu piedzimšanas pabalsts 100 lat apmērā, un tas veido lielāko daļu no programmai nepieciešamā finansējuma. Ierēķina, ka vidēji gadā Liepājā piedzimst 800 bērnu. Būs arī atbalsts brīvpusdienām ģimenēm ar 3 bērniem un citi pasākumi. Mēs plānojam no 1. janvāra paaugstināt līdzfinansējumu ģimenēm, kuras savu bērniņu sūta privātos bērnu dārzos, kamēr mēs vēl nevaram nodrošināt vietas visiem liepājniekiem vietas dārziņos, lai gan tas pavisam drīz notiks. Šobrīd šis atbalsts ir 57,60 lati, un no 1. janvāra tie būs 76,23 lati. Mēs ieviešam bērnu piedzimšanas pabalstu, un tas ir 100 lati apmērā. Savukārt vēl ir diskusija par kādu summu dvīņiem mēs varētu piemērot, savukārt trinīšiem un ja vēl vairāk piedzimst ģimenē, tad ir plānojam 1000 lati par katru bērnu. Lai veidot Liepāju pievilcīgu skolēniem arī no plašas apkārtnes, mēs ieviesīsim 20 latu pabalstu mācību līdzekļu iegādei visiem Liepājas pašvaldības skolu pirmklasniekiem.
jo šajā laikā, kad ir strauši skolēnu skaita kritums, ir svarīgi piesaistīt Liepājai bērnus no plašas apkārtnes, lai būtu darbs mūsu skolotājiem, lai būtu piepildīts skolas. Ja reiz ienākumu pašvaldības budžetā nepalielinās, kur pašvaldība domā ņemt papildus finansējumu? Jau stāstījām, ka pašvaldības iestāžu darbinieku algu pielikums tiek plānots optimizējot izdevumus un izmantojot līdzekļus, kur ietaupījums rodas līdz ar pašvaldības iestāžu, skolu un bērnu dārzu nosiltināšanu un energoefektivitātes palielināšanu, kas devis iespēju ievērojami samazināt rēķinus par apkuri. Klāt līdzekļu, protams, nekādu šobrīd nav, tad viss pārdeva notika tikai šī budžeta ietveros. Tad daļai pārdalot sociālo budžetu, šis finansējums raksts, daļai pārskatot arī izglītības budžetu. Vairāk tas attiecas uz tām brīvpusdienām, šis finansējums ir rasts. Un vēl viena pozīcija ir tā, ka tagad decembrī, burtiski 8. decembrī beidzās vesela virkne, nu tik pārskatīts procentu likmes veselai virknei pašvaldību kredītu. Šobrīd tā likme ir 0,889%, kas ir ļoti zem, pirms tam bija dubults divreiz vairāk. Un tad daļu no šī finansējuma mēs ņemam no tās pozīcijas, kas bija atvēlēta nākošu gadu procentu nomaksai, mums tik daudz naudas nevajadzēs. Un kopumā mums šobrīd ir izdevies sabalansēt šīs te vajadzības ar mūsu iespējām. Pēc divu gadu moratorija, kas bija saistīts ar ekonomisko krīzi valstī, pašvaldība nākamgad jaunā kvalitātē atjaunos arī svētku pabalstus. 2013. Gada pamata budžeta deputāti plāno apstiprināt šā gada 20. decembrī. Kurzemes biznesa inkubators savu darbību uzsāk 2009. Gada sākumā un sekmē jaunu ideju un uzņēmumu rašanos un attīstīšanos, piedāvājot jaunajiem uzņēmējiem uz atvieglotiem nosacījumiem kvalitatīvu infrastruktūru un biroju pakalpojumus, kompetences konsultācijas, biznesa attīstības, finansēšanas un organizēšanas jautājumos, kā arī efektīvu sadarbību tīklu ģenerēto ideju noietam. Joprojām mēs strādājam ar to, ka mēs palīdzam cilvēkiem un jauniem uzņēmējiem īstenot viņu idejas, dodam šo pirmo atbalstu ideju īstenošanā. Jo kas ir ļoti svarīgi, kad kādam ir kāda biznesa ideja vai kāds ir nodibinājis jaunu uzņēmumu, tad faktiski, lai tiešām šī viņu uzņēmējdarbība aizietu, lai viņi nostabilizētos, ir ļoti bieži vajadzīgas šīs pirmās atbalsta lietas. Un tieši tas ir tas, ko mēs daram. Mēs palīdzam gan ar telpām, nu, tie ir ofisi un telpas nelielām ražotnēm, kas ir pieejamas biznesa inkubatorā. Mēs palīdzam ar konsultācijām, mēs palīdzam ar dažādiem pakalpojumiem, nu, piemēram, mārketingu, vai piemēram, ja ir kāds produkts uzņēmumam, ja izstrādāts, mēs varam palīdzēt viņu certificēt, piemēram, lai viņš iegūtu atbilstošo certifikāciju un varētu tikt virzīts jau eksporta tirgos. 2012. Gads Kurzemes biznesa inkubatoram bijis īpaši veiksmīgs, reģistrēts 100. Uzņēmums. Kopumā no visiem uzņēmumiem 60 atrodas tieši Liepājā. Liepājā šobrīd tad mums 13 jauni uzņēmumi. Tās jomas ir ļoti dažādas. Jomas ir sākot no koka lampu ražošanas, beidzot ar aviāciju. Bet tas, kas noteikti apvieno šos uzņēmumus, ir vēlme savu biznesu veidot šeit Liepājā un arī strādāt pilsētas attīstībai. Un tas ir tas, ko mēs redzam, ka ļoti daudz no šiem uzņēmumiem faktiski nebūtu izveidojušies tieši Liepājā, ja nebūtu Kurzemes biznesa inkubatora atbalsta. Jo tas ir ļoti bieži viens no apsvērumiem, kad uzņēmēji domā, kur lai es izvietoju šo savu biznesu, vai man ir labāk viņu veidot Liepājā, vai Rīgā, vai Londonā, vai Ņujorkā. Un mēs, ka mūsdienās ir iespēja ļoti daudz, tāpēc arī šādi, teiksim, atbalsta mehānismi kā biznesa inkubators ir ļoti, ļoti svarīgi, lai uzņēmumi rastos tieši šeit uz vietas un lai faktiski tas mūsu intelektuālais potenciāls, mūsu biznesa potenciāls neaizplūst kaut kur citur. Un man ir tiešām ļoti liels prieks par šiem 13 uzņēmumiem. Katrs no viņiem strādā, attīstās, ar katru no viņiem mums ir sadarbība, teiksim, viņiem katram ir savs attīstības plāns. Lūšok taksī Kurzemes biznesa inkubatora paspārnē darbojas no 2012. Gada jūnija, un tas plāno pasažieru pārvadājumus ar 100% elektro vieglajām automašīnām no luksus klases. Taču plašāku atpazīstamību tas ieguva ar savu projektu Lūšok Bike, kur ietvaros piedāvā
Liepā elektroriteņus. Pirms 2,5 gadiem sāku pētīt, kāpēc mums Latvijā nav elektrotehnoloģijas, un meklēt, kur to varētu lietot un kas ir tas potenciāls, ko mēs varam izmantot. Tad pirms gada tika nodibināts Blūšoka taksi, kas bija viens no pamat veidiem, kas likās vispotenciālākais šai transporta sistēmai, nebet šai elektrotehnoloģijai. Pēc tam, sākot ar to strādāties, dzimta arī ideja par elektrovelosipēdiem, jo tehnoloģija patiesībā ir viena tā pati. Pamatā ir baterija, dzinējs un kontrolieris, neatšķirībā no automašīnas vai citu transporta līdzekļu visiem, tas pamatā ir viens tas pats. Līdz ar to radās ideja un iespēja iestartēt ar kaut ko mazāku, ne tik dārgu kā automašīnas pirms tā visa. Tad mēs šobrīd esam aktīvi arī ar elektrovelosipēdiem. Nākotnes plānos ietilpst arī elektrovelospēdu ražošana Liepājā nākamā gada beigās, kas vieš cerību, ka Liepājā atkal izgatavos velospēdus, kā tas ir bijis pirms 100 gadiem. Ja mums pašiem ir jāapkalpo parks, mums ir vieglāk reaģēt uz dažādām problēmām, situācijām un pielāgot, ja nepieciešams, kā arī citiem, kas vēlās kāds individuālos risinājumus kompānijām, kā pieņemsim pastam vai policijai. Mēs uzreiz varam reaģēt, mums nav tā, ka mums ir jāpaskatās, mums ir jāizdomā, mēs uzreiz zinām, kas, kur, kā, kas ir iespējams, kas nē. No otrs pašiem mums ražojot, mēs varam dot garantijas daudz lielākā apmērā un dinamiskāks piedāvājums arī cilvēkiem. Mēs paši zinām, ko mēs darām, cik lielā apmērā. Plus vēl, protams, tas, ka tiek nodarbināti Latvijas cilvēki, ka šī pievienotā vērtība ir, ka šis pilnais cikls nonāk mūsu pašu ekonomikā, kad nevis kaut kādas valstis tiek finansētas. Kurzemes biznesa inkubatārā pavisam nesen darboties uzsācis uzņēmums Avio Baltics, kas ar investoru palīdzību iegādājas lidmašīnas, lai nodrošinātu bāzi pilotskolām jauno pilotu apmācībai. Liepājas lidaugstam esot ļoti piemērots. Mēs jau kādu nostrādājām kā pilotu skolu, ja, pirms tam arī pāris gadus, teiksim, gatavojoties un veicot visas certifikācijas. Un tad, kad mēs jau sākām lidot un strādāt, tad faktiski parādījās ļoti liela interese arī no apkārtējiem no reģioniem par to, kad varētu izmantot arī Liepājas lidostu, jo Liepājas lidostu ļoti labi aprīkot, arī, teiksim, izmantot mūsu lidmašīnas, kuras jau šeit bāzējās, tas principā pārsvarāk no Lietuvas skolas un pat skola no Polijas, un arī vēl interesēs, ka jā, kad varētu tiešām braukt uz šejieni un ar mūsu lidmašīnām, teiksim, atstrādāt, teiksim, atlidot programmas, kas ir nepieciešams attiecīgi viņu mācību programmu īstenošanai. Zināmā mērā pārdrošu biznesa projekts, kaut gan pilotskolas darbība Liepājā jau iepriekš apliecinājas, ka netrūks cilvēku, kas vismaz pamatzināšanu līmenī vēl apgūt lidot prasmi. Kurzemes biznesa inkubators ir lieliski iespēja optimizēt savus izdevumus, kamēr tikai top uzņēmums un vēl nav ienākumu, bet ir tikai izdevumi. Var pateikt, ka tā biznesa inkubatora ideja ir vienkārši fantastiska, jo patiesībā tad pirmkārt viņi mums arī tālāk veidot šo biznesu ļāva startēt ar mūsu investoriem, kas investē, piemēram, lidmašīnās, ļāva startēt kā līdzīgiem, jo mēs varējām skaidri parādīt to izdevumu daļu un to attīstības daļu, ko mēs seksim paši. Un biznesa inkubators šajā gadījumā viņš principā palīdz ļoti veiksmīgi arī, teiksim, šīs finanšu lietas sakārtot. Uzņēmumu biznesa inkubatorā var atrasties līdz 4 gadiem, un pēc tam tiem ir jābūt gataviem darboties patstāvīgi. Inkubatoru pamatuši jau ir 35 uzņēmumu. Klāt Ziemassvētku laiks un gada nogala, un Liepāja ir spoži rotājusies, lai vienam būtu svētku sajūta. Svētku laikā pilsētā notiek arī dažādi pasākumi, tirdziņu, koncerti, izstādes. Plašāk par plānotajiem pasākumiem informāciju var atrast internetu mājaslapā www.pasākumliepājā.lv. Vēl tikai var piebilst, ka tradicionāli veco gadu pavadīt un jauno sagaidīt visi liepājnieki un pilsētas viesi tiek aicināti Rožu laukumā. Protams, neizpaliks arī krāšņus svētku salūts. Novēlam jums nākamajā gadā būt aktīviem, negaidīt, ka lietas notiks pašas no sevis, bet rīkoties, lai jums daudz labu ideju un daudz spēku.